zirgam allaž ir bijusi ļoti nozīmīga vieta cilvēka dzīvē. Tas ir dzīvnieks, kuru varam izmantot kā pastaigu biedru, palīgu lauksaimniecībā, kā peļņas gūšanas avotu, veselības veicināšanai un vēl daudz kam citam. Pat laban Latvijā zirgus lielākoties izmanto sportā. Vispopulārākā jāšanas sporta disciplīna Latvijā ir konkurss jeb šķēršļu pārvarēšana. Viens no labākajiem jātniekiem šajā disciplīnā ir lielvārdietis Dainis Ozols, kurš ar zirgiem ir uz tu jau kopš dzimšanas. Man tā baigi grūti ir pateikt, kad es sāku. Nu, principā jau tajā laikā ātrāk par 12 gadiem nedrīkstēja. Nebija daudz tā kā iet uz treniņiem un nodarboties ar to sportu tikai no 12 gadiem, bet nu tā kā es biju trenera dēls, tad jau kaut kādu pavizināšanās man tāpat sanāca arī ātrāk. Tā kā pirmo reizi es nesmu gan jau gada vecumā es biju uzsēdināts uz zirga. Varbūt arī ātrāk nekā staigāt sākumā. Jautājot Dainim, kādi tad ir viņa lielākie panākumi jāšanas sportā, viņš kautrīgi atbildēja, ka panākumi esot taču nepietiekami. Ir sasniegts augstlēkšanas rekords pirmās vietas tepat Latvijā, arī šur tur ārzemēs, taču vēl esot daudz jāstrādā, jo viņš par savu karjeras augstāko punktu uzskata piedalīšanos pasaules olimpiādē. Ja kuram sportistam, man liekas, galvenais, ko viņš grib sasniegt, tas ir uz olimpiādu tikt un... Bet nu, mūsu sporta veidā tas ir diezgan grūti. Vienalga, kad viņš to pašu Eiropas čempionātu gribas aizbraukt. Uz lielākām sacensībām nu, vērtējums kaut kāds ir augstāks un pašas sacensības ir prestižāks. Savas pirmās sacensības Dainis atminās vēl kā šodien. Gan viņš, gan sacensību zirgs bijuši pamatīgi uztraukušies, tādēļ uzreiz panākumus gūt nesot sanācis. Taču tas esot dabiski, jo jebkuri sasniegumi nākot ar smagu darbu, īpaši sportā. Tas bija jautrs, tad vēl bija kohoz laiki un es ir tā jāju vienu spītīgu zirgu mājās. Viņa mājās darīja visu, ko vajag, ir leca, Nu, viss, kas treniņā jādara, visu viņa darīja, bet sacensībās viņa bija ļoti spītīga un vienkārši uzgāja uz laukumu un sāka dejot. Lēkāt priekš pakaļ un priekš nekustējās. Un tad tēvs man iedeva citu zirgu. Tad bija vēl komandas sacensības un nu, tur tā kā vienā maršrutā punktus savāca otrā un tad ir kopvērtējums par trīs maršrutiem un kura komanda ir uzvarējusi. Nu, bija tāds it kā interesanti. Un tur es tiku pirmajā maršrutā līdz pirmajam šķērsim, otrajā maršrutā līdz otrajam, un zirgs arī neliec. Bet iepriekšējā dienā zirgs bija lauka akmiņas lasīja. Bet, nu tās tā bija izdomāja, ka varbūt tā būs labāk, jo par to zirgu, ko es treniņā jāju, nu, tas bija skaidrs, ka viņa neliks sacensībās. A tas varēja arī izlekt, nu. Bet zirgs jūt ļoti labi uztraukumu. Un, tā kā tas bija pirmās sacensības, es arī biju ļoti uztraucies. Ar dabiem kopā tas uztraukums nekas nesanāk. Daiņa ikdiena aizritot zirgu stālī, kā viņš pats saka, nezinu, vai ir pirmdiena vai sestdiena. Visas dienas man vienādas, taču labi, ka arī mana ģimene mīl zirgus. Brīvajos brīžos Dainis labprāt dalās savās zināšanās un pieredzē trenējot arī citus jāšanas sporta entuziastus. Nu jā, vedekla ir. Daudz gan vecākais, es domāju, ka viņš negrib jāt. Bet vedekle jāi. Un jaunākais dēls arī jāi. Viņš sešdien, ja viss sanāks, tad brauksim uz čempionātu. Latvijas. Viņam arī tur jācīnās būs. Ko viņš tev ir iemācījis pastāst? Kā jāt ar zirgu? Kā? Dzīvot ar zirgu. Viņš ir ļoti prasīgs. Es domāju tāpēc, ka viņš arī ir prasīgs pret sevi. Nu, ir jābūt tā, nu ir jāizliek viss. Savādāk jau nevar neko sasniegt. Par spīti tam, ka Dainis neilgu laiku atpakaļ ieguva kājas traumu, viņš ir apņēmības pilns startēt Latvijas čempionātā kopā ar dēlu jau šajā nedēļas nogalē un cerams plūkt kārtējos laurus. Sižetu veidoja Sintija Lukša, Artis Supe, Ko Medija.